Sveiciens, mīļie, mūsu nākamajā SEO Optify epizodē. Šodien mēs parunāsim par to, kas ir SEO konkurentu izpēte un kāpēc ir svarīgi zināt, ko tad vispār jūsu konkurenti dara digitālajā vidē. Kopā ar jums ir Melānija un es Agnese. Čau, Melānija. Es domāju, ķersimies klāt. Daži punkti, kam mēs pieskarsimies, ir iziesim to, kā tad noteikt savus konkurentus, kādus datus ņemt vērā, analizējot konkurentus, un pašās beigās iedosim jums 3 praktiskus soļus, ko tad jūs varat izdarīt jau šodien, lai vispār saprastu, kas tad ir konkurenti jūsu digitālajā vidē. Tad, sākam. 3 punkti, kā mēs varam noteikt savus konkurentus. Pirmais punkts ir padomājam un izmantojam savu galvu, lai saprastu un aizdomāties par to, kuri tad varētu būt mūsu konkurenti, jo patiesībā jūs jau ziniet, bet reizēm var būt tā, ka digitālajā vidē šie konkurenti atšķirās no jums, tā kā to, ko jūs domājat. Bet pats pirmais padomājam, kas varētu būt jūsu tiešie konkurenti. Tad viņus, protams, sarakstam. Otrais punkts, kā jūs tiešām varat jau precīzāk saprast, kas ir jūsu konkurenti digitālajā vidē, ir tātad paņemam vienu no mūsu nišas atslēgvārdiem. Piemēram, ja jūs darbojaties, ja jūs pārdodat mazlietotus auto konkrētā lokācijā, ja, tātad viens no jūsu nišas vārdiem būs mazlietoti auto. Jūs ejat uz Google, galvenais inkognito režīmā, tāpēc, ka tur nebūs saglabājušies jūsu cookies, arī vienmēr spiežat tā kā reject cookies, jeb sīkdatnes, un rakstat iekšā savu atslēgvārdu. Šajā gadījumā mazlietoti auto. Un tad jūs paskatāties, kas ir tās pirmās top pozīcijas, kas parādās uz šo konkrēto atslēgvārdu. Un tie tad patiesībā ir tie jūsu konkurenti, jo acīm redzot, viņi kaut ko dara pareizi, kāpēc viņi ir pirmajās top pozīcijās. Trešais rīks, kas jums var palīdzēt, tas jau ir tātad šis SEO rīks, un šajā SEO rīkā jūs variet ielikt uzreiz zem domain overview, ir tur tāda sadaļa kreisajā pusē, kur tad jūs varat uzspiest un iekopēt iekšā viens savu mājaslapu un patīt uz leju, un tad jums parādīsies, kas ir jūsu top competitors, jeb top konkurenti, un otrs veids ir arī, kad jūs ierakstat iekšā tur kreisajā pusē izvēloties keyword overview, jeb atslēgvārdu pārskats, un tur ierakstat iekšā savu šo atslēgvārdu, piemēram, šie mazlietoti auto, ja, un patinot uz leju, tur parādīsies SERP analysis, un tas nozīmē, kas tad ir tās top pozīcijas tieši konkrētā lokācijā, kuras lapas parādās šajās top pozīcijās uz to konkrēto atslēgvārdu, un tad attiecīgi jūs varat tālāk analizēt, kur viņi iekļauj šo atslēgvārdu un tā tālāk. Es tagad ķeršos klāt 4 faktoriem, ko ņemt vērā, apskatot savus konkurentus. Un pirmā lieta ir atslēgvārdi un satura stratēģija, ko izmanto jūsu konkurenti. Ar to es domāju to, ka nav jāizgudro divritenis no jauna, un man ļoti patīk konkurenta analīze ar to, ka tā ir iespēja mums ietaupīt laiku un paņemt to, kas jau strādā un uzlabot. Ja pirmā lieta atslēgvārdu un satura stratēģija, ko jau dara jūsu konkurenti, būs tas, ko jūs arī varat apskatīties SEMrush pie domain overview. Un šeit maza reklāmas pauzīte, ka mums aprakstā ir links, kur jums ir piekļuvi uz SEMrush rīku uz 14 dienām pro versijai. Tad atgriežos pie tiem atslēgvārdiem uz satura stratēģijas. Atslēgvārds arī, tad atslēgas vārdus jūs iet šajā overview, un tur jūs redzēsiet tieši atslēgas vārdu keywords, un jūs redzat visus vārdus, uz ko jūsu konkurenti šobrīd parādās Google, un iespējams jūs par tiem atslēgas vārdiem vēl neesat iedomājušies, un jūs noteikti arī, ja jūs redzat, ka tie atslēgas vārdi ir tādā zemās pozīcijās, keyword difficulty ir zems, tad jūs noteikti varat arī izmantot šos vārdus savā lapā. Par to, kā tie tiek izmantoti, tad jums arī
turpat tajā semraša arī īstenībā iedod šo te ar karotīti mutē, un jūs varat redzēt, kā jūs konkurenti šo konkrēto atslēgvārdu izmanto. Vai tas ir bloga raksts, un vai tā ir bloga lapa, vai tā ir produktu lapa, vai tā ir landing page, homepage, un jūs redzēsiet visus to, kas reāli viņiem strādā un kas potenciāli varētu strādāt arī jums. Un, tad, ko jūs darat? Jūs identificējat šos atslēgas vārdus, jūs viņus mēģināt implementēt savā lapā, skatīties, kā tas varētu strādāt jums, jūs viņu updateojat vēl labāk, jūs kaut kā varbūt dziļāk vai saistošāk uzlabojat to, ieliekat savā lapā un konkurējat ar savu konkurentu. Es varu pieminēt punktu arī. Šajā gadījumā tas nav tikai galvenais nepieļaujat šo kļūdu, ka jūs tagad atrodat tos atslēgvārdus un tad tikai liekat tos atslēgvārdus iekšā, ka veidojas vienkārši ievietojot atslēgvārdus tik daudz, ka vienkārši nevar cilvēks pat saprast, kas tur vispār notiek. Ja? Tā jūs varat iešaut savu kājā, un jūs noteikti to negribat, tāpēc, ka jūs drīzāk tur paliksiet vēl zemākās pozīcijās, nekā būsiet augšā. Šeit ir svarīgi, ka jūs tos atslēgvārdus ievietojat attiecīgajās pozīcijās, jeb šajā satura struktūrā. Tātad galvenajā virsrakstā, apakšvirsrakstos, jūs cenšaties iesākt rakstīt ar atslēgvārdiem, tas ir ļoti svarīgi. Un izmantojiet dažādas atslēgvārdu kombinācijas un variācijas, lai nesanāk tā, ka jūs vienu atslēgvārdu tagad pieminat katrā teikumā, katrā nākamajā teikumā. Tā lūdzu nedariet, tāpēc, ka tas nebūs labi. Jā, izmantot to kā drīzāk tādu iedvesmu, ko jūs varat paņemt savai lapai un kas strādās tieši jums. Gribēju pieminēt vienu piemēru, kad arī kāds mājaslapa īpašnieks, mēs runājam par to, kā veidot viņa lapu. Viņš sāka pilnīgi no nulles savu jaunu biznesu, un viņa uzstādījums bija tas, ka viņš grib pilnīgi, lai ir kaut kas pilnīgi citādāks nekā visiem pārējiem, nekā visās pārējās lapās, kas man likās ļoti forši, jo viņš grib būt unikāls ar savu piedāvājumu, un man no sākuma likās, ka bet tas viss taču strādā, kāpēc tu to negribi? Un, ja kāds saklausa sevi šajā, tad tomēr es gribu teikt, ka esat piesardzīgi, jo tomēr, ja tas strādā un tik daudz cilvēkiem, vai jūs tiešām gribat likt tagad laiku, tērēt, testēt, kas ir tas citādais arī, kas strādās, to var, bet es domāju, sākumā, ja tu redzi, ka ritenis jau strādā, tad vienkārši ņemam un ieliekam viņu, un lai viņš strādā un testējam kaut kādās citās versijās, un ja jūs gribat atšķirties, ir lielisks iespējas, kas ir dizains vai kaut kādas citas lietas, tas stiliņš, kā jūs rakstat, kā jūs komunicējat ar savu auditoriju, tas var būt tas atšķirīgais, bet tādās, satura struktūras lietās arī tie paši atslēgvārdi vai kas strādās jūsu konkurentiem, neiet tālu, arī pilnīgi pretējā virzienā, jo tas var maksāt laiku un naudu un var neizdoties. Tas ir, kāpēc ir svarīgi zināt, kas jau strādā. Otrais faktors, pie ko jūs skatāties un ko arī var semraša rīkā redzēt, ir tas, kas ir atpakaļ saite. Tas ir latviešu valodā, tas pareizi, Agnes, ja? Bet angliski šie te backlinks, kas ir īsumā tās ir tās saites, kas parādās citās lapās, bet viņas ved uz jūsu mājaslapu. Un šie backlinki ir ļoti, ļoti svarīgi, lai jūs būtu uzticams arī Googles acīs, lai jūs būtu uzticama lapa, ka par jums runā arī citi. Teikšu piemēram, jūsu mammai vajag santehniķi, un jūs zinat 2 santehniķus, vienu, ko jums iesaka draugi, ko visi ir izmēģinājuši, ļoti labas atsauksmes, labas cenas, un reāli, kad tie ir tie backlinki, kas jums nāk, par to vienu santehniķis. Un otrs ir santehniķis, kuram ir ļoti labs piedāvājums, bet neviens viņu nav nekad redzējis, saticis, nav saskāries, un neviens nevar pateikt, un kuru no šiem santehniķiem jūs savai mammai ieteiksiet par to, par kuru
par kuru raksta citi, vai par to, par kuru nav atsauksmes un nezinu. Protams, ka mēs dosim to, kuram mēs uzticāmies, un tā uzticība būs radīsies no tā, ka par viņu ir šie te atpakaļ saites, jeb kāda pasaka, par to, ka tas ir izmēģināts, to mēs zinām, par to runā, un līdzīgi ir ar šīm te, backlinkiem, kas ved uz jūsu lapu, tie ir ļoti svarīgi, lai jūs būtu uzticami, un lai jūs parādītos arī augstāk, un Google jūs gribētu ieteikt, kā tiešām lietu, ko citi ņem, izmanto un iesaka citiem. Tāpēc šeit pie backlinkiem, skatoties, kas ir jūsu konkurentu backlinki, tad tos, šeit ir jāņem vērā arī tas zelta likums, nezinu, vai tas ir zelta likums vai sudraba likums, bet kvalitāte pret kvantitāti. Tā kā neņemam uz kvantitāti, mums nevajag pēc iespējas vairāk linkus, bet mums vajag kvalitatīvus linkus, no kurienes nāk šīs saites uz jūsu lapu. Un es savukārt arī esmu saskārusies ar to, ka tad, kad es dzirdēju pašā sākumā, ka pirms man bija SEO zināšanas, ka vajag backlinkus, jo vairāk backlinki, jo lielāka tev būs tā autoritāte Google acīs, un protams, un tad es uzduros uz ļoti daudziem piedāvājumiem, kuras varu nopirkt šīs saites, vienkārši samaksāju naudiņu, man būs tie backlinki uz manu lapu, un es ļoti ātri arī sapratu, ka nekad nenopirku, man likās, jo tā aizdomīgs tas piedāvājums, un tad es sāku iedzināties, un tad es uzzināju, ka nedariet tā, nepērkat vienkārši kaut kādas saites, tāpēc, ka tās nebūs kvalitatīvi, visticamāk nebūs kvalitatīvi backlink uz jūsu lapu, kas arī norādīs uz to, ka īsti tas ir tāds shady variants, nav īpaši droši. Tā kā, vairāk par tādām kvalitatīvām lapām. Agnes, tev kaut kas vēl piebilstams? Nē, man liekas, ka šis ir ļoti precīzi un ļoti labi. Man ļoti patika santehniķa piemērs, man liekas, tas ir spot on, un tas tiešām bija ļoti precīzi un tieši tā, kā tas ir. Un tas ir vairāk tieši, kā jūs arī varat tā organiski tos backlinkus dabūt, tāpēc pat blogs, piemēram, var nākt ļoti labi vietā, vai arī, piemēram, ja jūs izveidojat kādu superīgu rīku, kas ir noderīgs jūsu mērķa auditorijai, tie ir veidi, kā organiski citas mājaslapas gribēs jūs linkot, jo tāpēc, ka jums ir vērtīgs saturs, jums ir saturs, kas tā kā ir vērtīgs priekš jūsu mērķa auditorijas. Un saturs, ar kuru gribas dalīties, Tieši tā. Un tieši tādēļ rodas šī uzticamība, ko tu minēji par to santehniķi. Tas ir perfekts piemērs. Protams, ka cilvēks izvēlēsies vairāk par to, par ko vairāk runā. Bet tā ir jūsu atbildība veidot šo vērtīgo saturu. Un vienmēr dodat arī sev, teiksim tā, šo pozitīvo lietu par to, ka jūs esat eksperts savā nišā. Jūs zināt. Dalāties ar to. Jūsu klients tieši grib eksperta viedokli, šo autentiskumu. Tā kā tas ir, man liekas, tāds ļoti, ļoti svarīgs aspekts arī. Trešais aspekts, ko jūs skatāties savai lapai, ir jūsu konkurentu veikspēja, ielādes ātrums, lietotāja pieredze, ko viņš gūst jūsu konkurentu mājaslapā, un skatieties, kas ir forši viņiem, un jūs varat skatīties, kas varbūt jums trūkst, vai arī kas ir tieši jūsu stiprās puses labākas jums. Un šeit izmantojiet rīku, to, par ko mēs jau runājam, man liekas, arī daudz šajās epizožu sērijās ir par PageSpeed Insight, kur jūs varat ieklikšķināt iekšā vienkārši konkurentu mājaslapu un paskatīties, kāda ir viņu lapas ielādes ātrums un kāds ir tehniskais stāvoklis, un arī salīdzināt ar savējo un skatīties, uz ko jums ir jātiecās, vai arī
vienkārši paslavēt sevi, ka jūs esat jau priekšā jūsu konkurentam. Gribēju pieminēt vēl vienu rīku, ko jūs varat izmantot, tas ir GTmetrix. Viņš ir ļoti līdzīgs, tāpat kā šis Google rīks, bet viņš iedod tādu apkopojumu, un es vienmēr patiesībā iesaku izmantot abus divus un salīdzināt, kādi tad tur ir tie dati. Un noteikti paskatieties, ja jūs saprotat, ka šīs kļūdas ir par vairāk ar kodu saistītas, protams, ka tur jums būs nepieciešama palīdzība no tehniskā cilvēka. Jāatceras arī ir tas, ka ja jūsu mājaslapa ir veidota, piemēram, ja jums ir uz WordPress un jūs izmantojat Elementoru, vai arī jums ir GoDaddy lapa, vai arī tur Thinkific lapas un visiem šitajiem bilderiem, ir jāapzinās tas, ka jums, teiksim tā, by default, es nezinu, kā ir latviski šis vārds, bet tā kā jau no sākotnējā posma šī tipa mājaslapā, viņām būs bišķiņ zemāka šī mājaslapas performance un šī veiktspēja. Tāpēc, ka šie jau trešās puses, teiksim tā, rīki iedod smagumu. Tāpēc, ja jūs izmantojat šī tipa rīkus, pat ne rīkus, es teiktu, plugini, platformas, jā, ja jūs šo izmantojat, jums ir jārēķinas ar to, ka jūsu lapa vienkārši jau būs bišķiņ lēnāka. Un, jā, bet tas arī nenozīmē to, ka jūs tagad nevarēsiet parādīties top pozīcijā. Tas to nenozīmē, jā. Tā kā, ja konkurenti vispār nedara neko no SEO, tad jūs varat arī izkonkurēt top pozīcijas ar to pašu Elementoru lapu. Un, jā. Jā, un tad ķeršos pie 4. aspekta, ko arī ir vērts skatīties saistībā ar konkurentiem. Šīs 14 dienas, ko jūs būsiet paņēmuši iespējams no mūsu linka, jā, tad arī tur patajā domain overview jūs tiešām iegūsiet ļoti daudz informācijas. Ja jums interesē kaut kas vēl vairāk, jūs droši varat paskatīties. YouTube arī ir pilns ar visādiem instructioniem. Un jā, šeit arī parādās Google SERP, jeb meklēšanas rezultātu analīze, kā tieši jūsu konkurenti, uz ko viņi parādās Google, vai tie ir bloga raksti, vai tās ir infografikas, vai tās ir bildes, vai tās ir, jā, tā ir informācija, vai tā ir komerciālās lietas. To visu jūs varat salīdzināt, kas strādā viņiem un uz ko parādās viņi Google meklētājā. Un tad līdz ar to jūs varat secināt, ko arī jūs varētu mēģināt izmantot savā lapā, un tad pēc kāda laika skatīties arī rezultātus, kā jūs parādaties, kā jūsu lapa tieši parādās šajos rezultātos. Un jā, vai tas ir video saturs, bildes, teksts, tas viss, to jūs visu varat arī redzēt SEMrush domain overview. Jā, arī jums nav ne tikai SEMrush jāizmanto, jūs varat to pašu Google izmantot, un patiesībā es ļoti arī gribu jūs iedrošināt. Ja jūs baidaties no visiem šiem rīkiem, ja domājat, ka SEO ir Ķīnas ābece, tad izmantojat Google, galvenais izmantojat inkognito režīmu, ieliekat tātad šos atslēgvārdus iekšā, piemēram, ja jūs tagad gribat, piemēram, to pašu, mazlietoto auto vai jaunu auto, ja jums atveras Google pirmie rezultāti karte, tas nozīmē, ja jums ir konkrēta lokācija, tas nozīmē, ka jums arī ir jābūt Google My Business profilam, jums ir jābūt atsauksmēm un visam šim. Ja, piemēram, jūs ieliekat vārdu, kā pelnīt naudu internetā, tur visticamāk parādīsies blogaraksti. Tas nozīmē, ka uz šo meklējumu jums ir jāveido visticamāk blogaraksts. Ja? Jums ir jāsaprot, kas parādās šajos Google meklējumos. Tas ir tas, ko Melānija minēja, ka SEMrushā jums arī rāda priekšā, kas tur parādās, bet ja jūs īsti nesaprotat to rezultātu, skatieties Google, jo Google jūs visu sapratīsiet. Tāpēc, ka jūs... Jā, īstenībā tiešām man kaut kā, jā, tas jau, zin kā, varbūt liekas pārāk vienkārši paskatīties tikai Google meklētāji, tā kā kas tur parādās, bet jā, pilnīgi absolūti taisnība par to, ka tas ir visvienkāršākais veids, un ja tev ir kaut cik tāda spēja analizēt to, ko tu redzi, tad tu varēsi secinājums izdarīt, un tas jau būs vairāk nekā nekas, ko tu jau šodien vari darīt priekš savas lapas un skatīties, arī likt un testēt un skatīties, kā tas strādā tavai lapai.
Jā, kad īstenībā, jā, pat arī atslēgas vārdus tu vari paskatīties vienkārši caur Google kaut kādus extension paņemt un jā, taisnība, ka tas ir. Jā, bet arī tos atslēgvārdus pašā Googlā, ja jūs lēnītēm sākat rakstīt, jums jau rādas tie atslēgvārdi, tas, kas jums ir svarīgi un kāpēc jums vajag kaut kādu SEO rīku, lai saprastu, cik daudz šo atslēgvārdu meklē un kāda ir šī atslēgvārda grūtības pakāpe, jo, diemžēl, Googlā jūs to neredzēsiet. Tas ir jūsu uzdevums. Bet, ja jūs nevēlaties to darīt, pārbaudīt, tad jau labs solis būs, ka jūs vispār pačekojat, kas ir tie vārdi, ko meklē tajā pašā Googlē. Tāpēc, ka Google ir veidota, lai cilvēkiem atvieglotu dzīvi, un patiesībā atslēgvārdus arī tur jau min priekšā, tāpēc, ka viņa jau mēģina saprast, kas ir tas labākais rezultāts, ko jums piedāvāt. Tā ir tā doma. Labi, es domāju, ķeramies pie 3 praktiskajiem soļiem, ko tad jūs varat izdarīt šodien. Pirmais solis – nosakat 3 savus konkurentus un panalizējiet viņus. Rīki, ko jūs varat izmantot, tātad dodamies uz Google meklētāju, ieliekam savas nišas kādu no atslēgvārdiem, paskatāmies, kas parādās top pozīcijās. Atveram šīs lapas, visas 3 top lapas es iesaku, varat arī top 5 paņemt, un paskatieties, kas notiek 1. top lapā, kas notiek 2. top lapā, kas notiek 3. top lapā. Paskatieties, cik daudz viņi varbūt piemin šo atslēgvārdu. Paskatieties, kādas varbūt savādākas atslēgvārdu kombinācijas viņi piemin. Un ja jūs papētīsiet šīs top lapas, jūs patiesībā jau sāksiet uzķert un sajust, ok, šitie izmanto arī šādi, šie izmanto šādi. Tā kā jums radīsies iespēja saprast, kas ir tas, ar ko šie konkurenti atšķirās, un kas ir tas, kā jūs varētu pārspērt top konkurenti. Tā ir tā doma, ja? Un otrais solis, ko jūs darat, tad, lai jūs dabūtu šīs atpakaļsaites, pats vieglākais un pats pirmais solis, kas jums ir jāizdara, ja jūs nekad par to neesat domājuši, padomājiet, varbūt jūs zinat, ka jūs jau parādaties kādās lapās, vai ja jūs zinat, ka jūsu uzņēmums, piemēram, jūs esat veikuši kādu interviju ar kādu mājaslapu un jūsu intervija nopublicēta. Pačekojiet, vai tur ir pievienots jūsu links. Ja nav, sazinieties ar šo intervētāju, kurš jūs intervēja, un palūdzat, lai ieliek jūsu mājaslapas linku. Piemēram, man tieši tikko SEO mentoringa 7 dienu izaicinājumā, ja, dāmai ir coachinga lapa, un viņa ir bijusi gan 118 tajā replay, ja, tā kā piedalīsies šovā, kā coach un palīdz cilvēkiem, un tur nav viņas mājaslapas linka, un tā ir ļoti autoritīva lapa Latvijā, tā kā, no kuras būtu labi iegūt šo linku, un vēl jau vairāk pieminēt tieši zem viņas vārda un kas viņa ir, ja. Tā kā, un vienkārši jūs saprotat, ka reizēm cilvēki pat neaizdomājas par to, un tas ir ok. Es gribu pateikt, ka tas tiešām ir ok. Ja jūs par to pirmoreiz dzirdat, tas ir normāli, ka jūs to nezināt, ja. Tad pirmais padomājiet. Otrais, kā jūs varat vēl atrast šīs atpakaļsaites, ir caur Semrušu. Bet, ja jūs gribat padziļinātāk to uzzināt, jūs pačekojat vienkārši linkus aprakstā, un tad jūs vairāk arī sapratīsiet. Tas ir tāds nedaudz advancētāks jau līmenis. Un trešais solis, jūs tad, kad pētat šos konkurentus, jūs apzināties, kas ir konkurentu vājās un stiprās puses. Kam jums ir jāpievērš uzmanība? Jums ir jāpievērš uzmanība, vai viņiem ir call to action pogas, darbības pogas, piemēram, pieteikties uz konsultāciju, vai viņiem ir kontaktformas, vai viņiem ir video, vai viņiem ir interaktīvas bildes, vai viņiem ir infografikas un tā tālāk. Papētat, kas ir tas tieši arī no tā vizuālā efekta, kas ir tas, ko viņi neizmanto, un kas ir tas, ko jūs varētu izmantot. Tālāk, tie būtu tie 3 galvenie praktiskie soļi. Un, ja jūs vēlaties uzzināt, kā tad precīzāk uzlabot savas mājaslapas redzamību un apgūt arī šos rīkus vairāk un uzzināt vairāk arī par atslēgvārdiem kā tādiem, mums ir SEO e-grāmata, kur ir pirmā Latvijā, tā kā droši arī, ja vēlaties iegādāties, aplūkojiet linku un
Un arī, ja kāds no šodienas terminiem vai rodas kāds jautājums, droši atstājiet komentārus un mēs atbildēsim uz jūsu jautājumiem. Ja mēs nepaspēsim atbildēt, tad mēs noteikti ierunāsim nākamo epizodi par jums vēlamo jautājumu. Tālāk, un noteikti abonējiet mūsu kanālu, uzspiežat īkšķīšus, atbalstat mums, un tiešām paldies jums, liels, ka jūs noklausījāties līdz galam šo video, un jā. Jā, paldies. Jā, bija ļoti forša saruna, un jā, gaidīšu arī nākamās sarunas, un, protams, arī priecāšos, kad jebkurš uzrakstīs šo te komentāru vai ieteiks ideju arī tēmai, jo mēs priecāsimies runāt par to, kas jums ir aktuāli. Jā, paldies. Tiekamies nākamajā. Čau! Čau!